Svece, nopirkta par 10 eiro, kādam bērnam dos stundu pie fizioterapeita, bet zeķes par 2 eiro ir tieši tik, cik kafija benzīntankā kādai mammai, kura ir kārtējā garajā ceļā, vedot bērnu pie speciālista. Iepērkoties labdarības andalē, iespējams palīdzēt mazajiem alūksniešiem. Bērni, kuriem ir nepieciešami medicīniskie pakalpojumi, kuriem ir nepieciešamas terapijas, rehabilitācijas vai nodarbības, kuras netiek apmaksātas no valsts budžeta. Tie ir bērni, kuri saņem atbalstu no valsts un tas ir nepietiekams, vai, piemēram, bērniņi, kuri vēl ir ceļā uz diagnozēm un šajā posmā atbalstu nevar saņemt. Ģimenes atrodas mūžīgā cīņā gan par iespējām saņemt atbalstu, saņemt diagnozes un saņemt viņiem nepieciešamos pakalpojumus, gan tieši tāpat vienkārši meklēt atbildes uz jautājumiem, kas ir noticis un kāda būs viņu nākotne. Viena no iniciatīvas vēstnesēm ir arī 2-gadīga Ance, kurai aizvien pati nevar noturēt galvu, tiek barota caur zondi un visdrīzāk nekād nestaigās un nerunās. Savu gaidāmo dēliņu mēs zaudējām 20 grūtniecības nedēļās. Un tad aiz tās lielās sirdsāpes pienāca tāds brīdis, kad atnāca izziņa no atbalsta kustības plecis, kā meklē audžu ģimeni. 6 mēnešu veca meitenīte, kura ļoti smagi cietusi no vecāku vardarbības. Mēs viņu paņēmām, zinot, ka viņai pirmais izraksts par veselības stāvokli bija uz 17 lapusēm. Viņa vienkārši ir dzīva. Jautājums par to, ko viņa varēs, pat netika īsti izskatīts. Arī tādās pārguruma reizēs, kad man citi jautā, vai tev to vajadzēja, vai tu varēsi izturēt, tad domāju, nē, 101 reizi, ja es varētu izvēlēties, es katru reizi darītu, tieši tāpat es paņemtu Anci. Ivita atzīst, lielākā sāpe ir tieši pakalpojumu nepieejamība. Lai arī valsts apmaksā vairākas konsultācijas un rehabilitācijas, lielākā daļa no tām atrodas 200 km attālajā Rīgā. Nereti ir tā, ka tā maksas vizīte uz vietas būtu daudz vērtīgāka un vieglāk samaksājama vecākam nekā bezmaksas vizīte Rīgā, kas ir ļoti tālu, ļoti ilgi un ļoti smagi. Kā arī mums ģimenē, kad vienam bērnam piedāvā, ka vajadzētu baseinu, ja? Tas ir iespējams balvos, labi, brauksim uz balviem. Vajadzētu kanisterapiju, ja? Kamēr viņa nebūs iespējama alūksnē uz vietas, mēs varam piedāvāt cēsīs, brauksim uz cēsīm. Ja? Vajadzētu logopēdu mazajai meitenītei, tas ir iespējams Valmierā. Nav iespējams šos pakalpojumus saņemt uz vietas. Viņi ir ļoti izmētāti pa dažādiem rajoniem. Vecākam vienam ar vairākiem bērniem izbraukāt un sniegt visu to, kas bērnam pienākās, pat tad, ja valsts ir... Mums tas viss ir valsts atmaksāts, tie visi pakalpojumi, un es viņus tehniski nespēju izmantot. Arī šīs problēmas aktualizēšana ir viens no Andeles mērķiem, taču šobrīd būtiskākais ir savākt 6500 eiro, kas katram bērnam nozīmētu atbalstu pusgada garumā. Šobrīd saziedot jau 5000 eiro. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.